Šajā sērijā redzēsiet, kā tiek gatavota ekspedīcija uz Antarktīdu, kā latvieši svin Ziemassvētkus dienvidos un kā apņem Hornas ragu. Neilgi pirms Ziemassvētkiem Milda atradās Ugunszemes pilsētiņā Ušvajā. Ugunszeme ir arhipelāgs Dienvidamerikas galējos dienvidos ar koplatību 73 000 kvadrātkilometru. Isla Grande de Tierra del Fuego, uz kuras atrodas Ušvai, ir arhipelāga lielākā sala. Tās austrumu puse pieder Argentīnai, bet rietumu Čīlei. No Dienvidamerikas kontinenta Ugunszemi šķir Magellāna šaurums. Savukārt no Antarktikas salām Dreika šaurums. Reģiona ekonomika balstās uz izrakteņu ieguvi, kokmateriālu ražošanu, zivju konservēšanu un lopkopību. Ugunszemē ir arī Čīles vienīgās naftas atradnes. Ušvais jahtklubā satikām skarbus vēja apūstas kolēģis no pāris citām jahtām. Kā izrādījās, viņi zem Kanādas karoga gatavojas ekspedīcijai uz Antarktīdu. Diezgan interesants bija viņa paņēmiens, kā uzglabāt gaļu. Piesiet pie vantīm. Tā dabīgā ceļā iesēlās un arī labi vēdenās. Temperatūra Antarktīdā arī nav no augstākajām. Tāpēc par to, ka jērs varētu sasmakt, nav jāuzreizējās. Plasmasas kanās tiek ņemta līdzi rezervas degviela, jo Antarktīdā nav uzpildes stacija. Aprunājamies ar jahtas kapteini Alenu no Velsas apvienotajā karalistē. You can tell about your team and your voyage. Your name is? My name is Alan Hubbard, and I come from Wales in the UK. And I have here a team, very international team of friends and acquaintances, mostly climbers from Canada and from New Zealand, from Switzerland, the US, and a couple of other British people. How many you are? In total 7, on a very small boat. I see. How big is the boat? It's about 46, 47 feet. And now you are coming from... Alans stāstīja, ka viņam ir ļoti interesanta internacionālā komanda. Draugi un pazīst no Kanādas, Jaunzēlandes, Šveices, ASV un Lielbritānijas. Kopā 7 cilvēki, bet ir ļoti mazas laivas. Ap 46-47 pēdi bija viņa jahta. Šur burājuši no Jaunzēlandes. Aptuveni 10 000 kilometru nogājuši 6 nedēļās, un laika apstākļi bijuši visai smagi. Apbraukši Horna ragu un tieši pirms nokļuvuši šeit sastapušies ar lieliem viļņiem. Pavaicājām, kā viņam gājas apņemot Hornu. Pie Horna bijis ļoti skarbi. 30-40 pēdi, tas ir aptuveni 12 metru augsta viļņa. Stūris mājai tic noplēsts jumts. Viss vēlies iekšā plīzes, bet bijis labi. 30, 40 foot. 40 feet? 40 feet, I don't know what that means. 10, 12 meters. 12 meters. And breaking a little bit. We lose the top. Woof. You simply lose top? Yeah, it goes and go over and all the cutlery and everything breaks inside, but good fun. And now where are you going? Today we are departing for the Antarctic Peninsula. I think it's a westerly wind, it's good wind to go down the Beagle Channel. Un ko tagad? Šodien viņi došoties ekspedīcijā uz Antarktīdas pussalu. Ir labs rietumu vējš, lai šķērsot Beagle kanālu. Viss liekoties kārtībā, un izbraukšana varētu būt pēc pāris stundām. You are going to make some trekking, some expedition? Oh yeah. We're not really sailors. We like to climb. You are climbers? Yeah, so we've come here. We spent 3 months. Whoa, the wind. Well, we come here. A bit. Yeah, a bit of wind. A good day to go to Antarctica, I think. No problems. But yeah, we go for 3 months. We have an international team of climbers, and
and mountaineers, and we would like to cross the ice cap on skis with sleds. Redzējām, ka tiek ņemts līdzi arī slēpes un pavaicāja, ko viņi ieplānojuši darīt Antarktīdā tām. Izrādās, ka viņi nav īsti burātāji, bet gan alpīnisti. Turp viņi dosies, lai 3 mēnešus kāptu kalnos un ar slēpēm šķērsot pasaules visgrūtāk šķērsojumu apvidu, kā arī pētīt klimata izmaiņas. Un ko pēc tam? Alans saka, ka atgriezīšoties te, un varbūt došieties uz Dienvidu Džordžiju vai uz attālākajām salām. Novēlējām viņiem laimīgu ceļu, jo vējam pēkšņi pastiprinoties un mainot virzienu likās, ka veiksmi tiešām viņiem varētu noderēt. Mūsu intervijas laikā uzpūta tā, ka tēlaini izsakoties spaiņi aizlidoja pa gaisu. Taisni vai neumlīgi kļūst iedomājoties, ka tā negaidīt varētu iepūst mirklī, kad mierīgi un atslābinājies burā. Tādos gadījumos bez Dieva palīga neiztikt. Bet pēc neilga laika vējš tikpat pēkšņi arī aprim. Puiši devās prom uz Antarktīdu, savukārt mēs sākām domāt, kā izskatās 12 metrus augsti viļņi un kāds varētu būt sajūtas tajā mirklī, kad vilnis norauj stūrus māju. Bet bailēm lielas acis. Agrā rīta stundā jahta Milda atstāja Ušvajas ostu, lai dotos uz Puerto Viljamsu, Čīlē. Pilsētiņa atrodas 25 jūdzes uz austrumiem Bīgla kanāla otrajā krastā. Puerto Viljamsa ir faktiski vistālāk dienvidos esošā apdzīvotā vieta pasaulē, ja neskaita polāra pētnieku apmetnes Antarktīdā. Pirms atstāt valsti jahtas apkalpē ir jāveic īpaša procedūra. Jāpaziņo varas struktūrām laiks, kad grasies to darīt, lai nepieciešamības gadījumā muitnieki varētu veikt papildus pārbaudi. Mēs godīgi vakarā paziņojam, kad dosimies tālāk nākamajā dienā. Kā jau bijām solījuši, no rīta devāmies uz Puerto Viljamsu. Tomēr laikam pasteidzāmies. Jahta devās ceļā agri, ap 4 no rīta. Bija labs skaidrs laiks un šajos platuma grados jāizmanto katra izdevība izbaudīt bezvētras apstākļus. Jau iebraucot Puerto Viljamsā, kas ir Čīles jurisdikcijā, uzzinājām, ka esam saniknojuši Argentīnas varas iestādes. Viņi uzskatīja, ka esam devušies prom pārāk ātri. Mēs paši gan bijām pārliecināti, ka esam pienācīgi atvadījušies. Pirms iešanas uz Horna ragu mums bija jāierodas Puerto Viljamsas militārajā bāzē, kur jāpiesakās armādai. Tā sauc Čīles kara floti, kas atbild par šo rajonu. Viņi mums paturēja pilnīgā kontrolē, izsniedzot maršrutu lapu, ceļam pa šērām un pārbaudot, cik pie tā turamies. 2 reizes dienā mums par rāciju skaidrā spāņu valodā bija jāziņo savu atrašanās vietu. Tāpat arī mums no armādas bija jāsaņem atļauja, lai varētu doties uz Hornu. Tā nu mēs uzsākām gaidīt. Tas bija visai mokoši. Jau otrajā gaidīšanas vakarā provinces gubernators Eduardo Barras Gonzales uzaicināja mūs neoficiālā vizītē pie sevis mājās. Kā nekā mums uz jahtas bija 2 valsts eks-premjerministri. Valds Birkaus un mūsu ekspedīcijas vadītājs Māris Gailis. Čīlē prot cienīt arī bijušos valsts vīrus. To mēs nopratām redzot Pinocheta fotogrāfijas gandrīz katrā armijas bāzē, ko apmeklējām. Pinocheta valdīšanas laikā ar bardzībām un nežēlību valstī tika iedibināta kārtība un respekts. Vietējie un ārzemnieki mums teica, ja mums ir rodās kādas problēmas, dodieties pie policistiem vai pie armijniekiem. Tie jums vienmēr palīdzēs gan ar praktiskām lietām, gan ar padomu. Savādi, bet tieši tā arī notika. Vairākas reizes pārliecinājās, ka gods ir Čīles armijas oficieru neatņemama sastāvdaļa. Vienmēr pieklājīgi un izpalīdzīgi. Un nekāda korupcijas pazīme. Neoficiālā pieņemšana gubernatora rezidencē bija vienkārša. Uzkāpām skaistā kalnā un redzējām pieticīgi 2-stāvu māju, kur saimniekoja jauns cilvēks ar sievu un saviem maziem bērniņiem. Kā gubernators jokojot teica, viņš nesot bijis pa prātam valsts varai.
jo esot diezgan kreisi noskaņots. Tāpēc ierēģi viņu izsūtījuši uz šo cilvēku aizmirsto nostūri. Bet Eduardo bija lustīgs. Dzērām izcilu čīles vīnu, ēdām vienkārši uzkodas un dziedājām revolucionārās čīliešu dziesmas. Te nu tiešām jāsaka, ka politiskai pārliecībai un naidēm nav vietas starp Mildas komandas biedriem. Provinces gubernators mums ieteica arī apskatīt indiāņu muzeju un kapus. Acīm redzot vēloties uzsvērt, ka Čīles valdība rūpēs par pirmiedzīvotāju piemiņu. Viņš arī pastāstīja, ka galvenā indiāņu nodarbe esot krabju ķeršana, bet lielākā problēma, ka 3 nedēļas mēnesī viņi neesot skaidrā. Atlikus vairs tikai maza daļiņa no ugunszemes pirmiedzīvotāju kopienas, kas vēl turpina maksāt sūro atlīdzību par atnesto civilizāciju. Geogrāfiski Čīle ir ļoti īpatnēja zeme. Tās stiepjas 4300 km garumā, vidēji esot tikai 200 km plata. Te sastopams visdažādākās ainavas. Klinšēnas Andu galotnes, sniega klāti vulkāni, straujas upes un dziļi kanjoni. Plašas zaļas ielejas, pakalni un meži. Izdeguši tuksneši un ledus pilni fjordi, okeāni un mierīgi smilšainas pludmales. Pašiem čīliešiem ir šāda leģenda, kad laiku sākumā Dievs radīs visus pasaules brīnumus, pēc viņa darba pāri palikušas daļiņas, kuras to skaistumu dēļ viņš nevēlējās laist zudumā, tāpēc tās salicis kopā un aizmetis attālākajai zemes nostūrī. Tā dzimusi Čīle. Klāt ir Ziemassvētki. Pirmo reizi tik tālu no mājām. Pirmo reizi Ziemassvētku vakarā nebija tumšs. Atnes neliels kabārdu un vienojamies to saukt par Ziemassvētku eglīti. Izdekorējam ar mājās ceptām piparkūkām un zelta auskariem, kurus domājam pēc pāris dienām nopelnīt. Katram tika arī Ziemassvētku veču dāvana. Jāpiebilst, ka svētkus, jebkurus, piemēram, dzimšanas dienas, vārdu dienas un tā tālāk, sagaidījām ar īpašu rūpību. Tika sagādātas dāvanas, kurai naudu brālīgi sametām vienādās daļās. Par Ziemassvētku dāvanām rūpējās ekspedīcijas vadītājs Māris. Rūpīgi piemeklēdams katram kādu smalku nieciņu. Šāda savstarpējā cīņas izrādīšana uz jahtas Milda bija obligāta. Savukārt man bija jāsameklē kāda dāvaniņa Mārim. Ilgi meklēja kaut ko oriģināli noderīgu un beigās atrada interesantu priekšmetu. 3 akmeņus, kas ievietot ādas maisiņos un iekārt ādas siksnās. Izskatījās interesanti. Cik nu es saprotu no veikalnieka spāniski teiktā, tad tieši ar šo rīku gaučo ķerot savvaļu zirgus. Pārēkt iegriež virs galvas un tad met tēmēmo zirga kājām. Akmeņa centrabeidzes rezultātā aptina ap zirga kājām ādas pinumu. Lops ir sasaistīts. Ļoti humāni. Žēl, ka pilsētā nevarēja izmēģināt suvenīru, bet uzticējos godīgajam tirgotājam cerēju, ka Māris to pratīs novērtēt. Sagadīšanās pēc, tas arī bija pēdējais vakars, pirms došanās uz burātāju bīstamāko vietu pasaulē Hornaragu. Jāatzīmē, ka pēdējo gadu 10. latviešu valodā parādījies nosaukums Hornes rags. Bet jau ar mātes pienu mums arī iezīdīts vīriešu dzimtes lietojums, tāpēc joprojām saucam ragu par hornu. Par spīti valodnieku iebildumiem. Jūrnieki ir visumā konservatīvi ļaudis. Protams, ja vien runa nav par tehnisko progresu. Otrā rītā jahta Milda devās apkārt Hornes ragam. Turpinājumā redzēsiet, kā Mildas komanda apbrauc apkārt Horna ragam un noķer krabju mīlētājus pie paša jahtkluba. Otrajā rītā jahta Milda devās apkārt Hornes ragam. Puerto Viljamsā katru dienu mani sūtīja uz armādes, tas ir uz armijas bāzes vadības centra, kur es lūdzu, lai mums atļauj doties apkārt Hornes ragam. Vairākas dienas armijnieki mums atteica, aizbildinoties ar bīstamiem laika apstākļiem. Nelaimes gadījumā tieši no šīs bāzes dodas armijas glābšanas kuģis, lai sniegtu palīdzību. Un ja militāristi paredz, ka to nevarēs izdarīt, atļauj nedod. Mēs gan vērojām vējus un mēģinājām uzspiest savas prognozes, bet verdikts bija nepārprotams.
Drīkstēs tikai tad, kad drīkstēs. Par laimi nākamajā dienā ostas pārziņas mums paziņoja, ka ir parādījies mazs caurumiņš starp vētrām, un mēs varam doties savā ceļojumā. Runāts, darīts. Laika apstākļi gan mūsuprāt bija vēl sliktāk nekā iepriekšējās dienās. Taču sapratām, ka laikam jau tas ir normāli šiem platumgrādiem, kur vidēji 200 dienas gadā plosās vētras, 130 dienās debesis ir apmākušās, bet atlikušo gadu daļu pūš stipri vēji un jūra ir nelīdzena. Pirms došanās ceļojumā apkārt pasaulē Mildas komanda bija slēgusi derības, ka apbrauks apkārt Hornas ragam vēl līdz 2001. gada beigām, bet labās cerības ragam līdz 2003. gada sākumam. Derību likme bija 100 gadus vecs konjaks. Ja zemes ragus neizdotos apbraukt laikus, Mildas komanda izmaksāta derību partneriem ceļojumu apkārt pasaulē ar lidmašīnu. Mūsdienās gan vairs nav tādas nepieciešamības burāt apkārt Hornas ragam, kā reiz tas bija tirgotājiem, bet turisti leģendāro klintu var drošībā un siltumā aplūkot caur laineru lodziņu. Tomēr burātājiem Horns ir tāds pats izaicinājums kā kalnos kāpējiem Everests. To uzskata par Dienvidamerikas galējo dienvidu punktu, taču faktiski tas atrodas nevis uz kontinentu, bet gan uz Hornas salas. Zemesraga atklājēji 17. gadsimtā bija holandieši Lemērs un Schoutens. Schoutens dzimtās pilsētas Hornas vārdā raks arī tika nosaukts. Šī jūras ceļa atklājums nozīmēja gala austrumu Indijas kompānijas monopolam, kas līdz šim bija ierobežojuši tirniecības pārvadājumus uz tālajiem austrumiem pa Magelāna šaurumu un apkārt labās cerības ragam. Tomēr par jaunajām tirdzniecības un ceļošanas iespējām bija jāmaksā augsta cena. Daudzi apbrauca zemesragu, daudzi ne. Stāsta kladainojos ūdeņos dzīvību zaudējuši ap 10 000 ceļnieku. Ušvajā nopirkām karti, kur atzīmēts visas vietas, kur nogrimuši kuģi. Visapkārt Horna ragam to bija kā nosēts. Daudz bija dzirdēts par šo burātāju apsolīto zemi, un šķita, ka tikai mēs no provinciālās, tas ir tā pēdiņās Latvijas, tur neesam bijuši. Bijām pārliecināti, ka simtiem jahtu ik gadu šo ragu apņem, bet, kad paši tur nokļuvām, izrādījās, ka tā nebūtu nav. Labi, ja daži 10 jahtu gadā tur parādās, un tikai dažas no tām izpilda vingrinājumu ceļojums apkārt pasaulē. Tagad to būs paveikuši arī 2 jahtu komandas no Latvijas – Jahta Kaupo un Jahta Milda. Turpceļš pilnā mērā atbild vietas bēdīgi slavenai reputācijai, jo pūta visai pieklājīgi. Tomēr ne tik briesmīgi kā pirms dažām dienām, kad piedzīvojām 11 balvu stipru vēju, kas pēc Boforta skalas skaitās jau viesuļvētri. Kapteinis visu laiku saspringts, jo vējš pat nedomāja rimties. Bet nākamais rīts nāca ar saulīti un mierīgu vēju. Tagad sapratām, ko nozīmē mazas spraugas starp vētrām, par kur runāja pieredzējušais Čīles jūras flotes virsnieks. Visi gaidot vēsturisko momentu bija kā uzvilkti. Kaut tikai atkal nesāktos negaidīt viesuļvētri. Pie Horna jau nekad nevar būt droši. Te jūs uz kartes varat redzēt mūsu maršrutu apkārt Hornas salai. Mums tika īsta Ziemassvētku dāvana. Horna ragu apņēmam saulītei spīdot, kas, kā stāsta, tur esot retums. Kad 2001. gada 26. decembrī pulksten 11:40 pēc vietējā laika Milda iegulda varsā iepratīm Horna ragam, saules apgaismots tas neizskatījās draudīgs. Taču ne jau klintis, bet gan fenomenālie viļņi un viesuļvētras ir nogremdējuši kuģus. Bija labi, cepuri jau pēc labā. Tie, kam izdodas Hornu apbraukt, mēdz salutēt vai uzsaukt kādu tostu, godinot šeit bojā gājušās dvēseles.
Mums patiešām bija uzsmaidījis veiksmi, par ko arī pateicāmies, ziedojot labajiem jūras dieviem kādu šampāniešu lāsi. Labs ir, piediek! Visu nedēvu? Filmu programmu nedēvu, jā. Tas bija vakardienas saulē. Daži foto mirkļi mūžībai ar slaveno Klinti fonā un devāmies atceļā. Kopš brīža, kad Mildes komanda atvadījās no draugiem un tuviniekiem Rīgā, bija pagājis gandrīz pusgads un nobraukts aptuveni 10 000 jūras jūdžu. Puertviljamsā atgriezāmies pat ātrāk nekā bijām plānojuši – 4 no rīta. Savdabīgajā jahtklubā par kādu kalpo vecs caurumos izrūsējis tvaikonis sarīkojam svinības. Kluba lielajā kajītē sienas izdekorēts ar hornaraga pieveicēju dāvinātiem vimpeļiem, kanoējāriem, karogiem, fotogrāfijām un citiem atribūtiem. Atradām arī igauņu atstātās pēdas. Lielu igauņu karogu, bet paši parakstījušies viesgrāmatā pie sienas pienagojam komandas bildi un Lačplēšas samta cepura Latvijas karoga krāsās. Iedzērām arī Čīles tradicionālo skābo pisko, kā sauc kokteili ar vietējo vīnogu šņabi. Hornarags bija apbraukts, un tagad pēc vecas jūrnieku tradīcijas mums bija tiesības nēsāt metāla riņķausī, kā arī čurāt pret vēju, jo uz tiem, kas pieveikuši hornu, vēja virziena likuma vairs neatiecas. Iespējams, šīs tradīcijas aizsākumu meklējam tējas kliperu laikos, kad reizēm vajadzēja lielu neatlaidību, lai ragu apņemtu. Ar pilnu takalējiem burkuģiem jūrnieki nedēļām ilgi cīnījās ar viļņiem, straumēm un vēju. Par viņiem mēdz sacīt – dzels vīri uz koka kuģiem, tagad esot otrādi. Riņķus ausīs ielikām, bet tie bija no zelta. Un tik liela kā lata monēta. Caurums ausīs iedūrām ar burlāpām odatu. Riņķus esot jānēsā tajā ausī, kur apņemšanas brīdī bijusi pret ragu. Izejot no Puertviljamsas, ragu iespējams apbraut gan no austrumu, gan no rietumu puses. Bet Čīles armādas izsniegtajā maršrutlapā mums lika doties apkārt hornragam pretīm pulksteņa radītāju virzienam, tātad ar kreiso sānu. Savulaik Auskars bijis savu veidu apdrošināšana. Jūrnieks to nēsāja, lai nelaimes gadījumā, ja viņa līķi izskalos krastā, ar šo zeltu pietiktu, lai viņu pieklājīgi apglabātu. No rīta pie kluba mūs gaidīja karaliska maltīte. 2. Tik milzīgi krabi, ka jahtas vislielākajā katlā varēja ielikt tikai vienu. No Puertviljamsas Milde turpināja ceļu pa Čīles Patagonijas šērām. Atlantijas okeāns bija palicis aiz muguras, un mums tai atkal jānokļūst pēc gada, kad apņemsim Āfrikas galējo dienvidu punktu Labās cerības ragu. Nākamajā sērijā redzēsiet, kā ceļojam pa Patagonijas šērām.
apskatām kalnu ledāju un nakšņojam līcīšos.